Lai atrastu izeju no šķietamā strupceļa valsts prioritāra atbalstāmo sporta veidu noteikšanā, aizvadītā gada 29. septembrī Izglītības un zinātnes ministri izsludināja iepirkumu pētījumam sporta finansēšanas modeļa pilnveidu. Pētījumu par sporta finansēšanu uzticēja reklāmas aģentūrai Mindshare, darbam atvēlot 9500 eiro. 5 mēnešus tapušais pētījums ir izlasāms uz nieka 10 lapusēm, no kurām pirmajā ir tikai nosaukums, bet desmitajā vesels divas rindiņas. Latvijas televīzijas rīcībā nonākušais pētījuma gala rezultāts raisa visai lielu neizpratni un virkni jautājumu. Iepirkuma tehniskajā specifikācijā pētījuma veicējiem bija uzdot 7 darbu uzdevumi. Viens no uzdevumiem bija izvērtēt esošo sporta finansēšanas modeli. Par to pētījumā ir atrodams tikai 4 rindiņas, kurās paskaidrots, ka pētījuma veicējiem izdevies gūt kopaini par pašreizējo modeli un apkopot valsts piešķirto finansējumu tādā griezumā, lai varētu salīdzināt ar jaunās izstrādājumās metodikas, datu analīzes metodiku. Tāpat darāmo darbu sarakstā bija ekspertīzes veikšana Izglītības un zinātnes ministrijas līdz šim izstrādātajam un pērnajā rudenī plašu rezonansu guvušajam kritēriju kopumam, pēc kura bija sastādīts Latvijas sporta veidu rangs. Tajā zemes vietas ieņēma vairāk olimpisko cerību sporta veidu, tai skaitā riteņbraukšana, biatlons un ledusrens disciplīnas, bet pirmajā desniekā bija rodams sporta dejs un dambret. Pētījuma veicēji piedāvā kritērijas sadalīt 3 grozos. Katram no šiem groziem ir izveidots savi kritēriji un piemērots procentuāls svars, taču nevienai no tabulām nav paskaidrojošās daļas. Līdz ar to iemeslu, kāpēc kritērijiem ir piemērota tieši tāda vērtība, paliek miglā tīti. Tāpat pētījumā ir nodefinēta arī 4 vēlamie IEIS kritēriji. Lai federācijas vispār varētu pretendēt uz valsts finansējumu, tām būtu jāatbilst vismaz 2 no 4 valsts noteiktajiem mērķiem. Viens no mērķiem ir olimpiskā medaļa, un zem tā parakstās visi olimpiskie sporta veidi. Otrs mērķis ir pavisam odiosis. Sporta veidam jābūt atrodamam vai nu tautas sporta, vai augsts sasniegums sporta, Izglītības un zinātnes ministrijas prioritāšu sarakstos. Lieki piebilst, ka šāda saraksta nav, un kritēriju mērķis ir tāds noteikti. Tāpēc šāds IEIS kritērijs izskatās gaužām dīvaini, jo būtībā nozīmē. Viens no IEIS kritērijiem, lai kļūtu par prioritāro sporta veidu, ir tas, vai sporta veids jau ir prioritārs. Šāds punkts gan visticamāk iekļauts, lai uz valsts atbalstu varētu pretendēt arī tādi sporta veidi kā bobslejs un skeletons, kuri nevar uzrādīt pārējos 2 IEIS kritērijos prasīto masveidību tautas sportā, kā arī bērnu un jauniešu sportā. Starp pētījumu darbu uzdevumiem bija arī sniegt priekšlikums kritēriju prestižu ietekmei uz sporta finansēšanas modeli vai tikai daļu no kritērijiem. Par to pētījumā ir atrodami tikai 2 teikumi, turklāt nekādi priekšlikumi nav sniegti. Tāpat pētījuma veicēji rosina reizi gadā veikt socioloģisku aptauju, kurā noskaidrot sabiedrības aktīvo interesu un līdzdalību sportā, kā arī sabiedrības pasīvo interesu. Norādīt arī 2 aptaujā uzdodamie jautājumi. Atzīmēt visas sporta aktivitātes, ar kurām nodarbojas, kā arī atzīmēt visus sporta veidus, kurus skatās vai par kuriem lasa. Socioloģiskās aptaujas liederība gan raisa liels šaubas, jo aktīvo iesaist daudz objektīvāk var novērtēt, ievācot datus no federācijām, sacensību organizatoriem un sporta infrastruktūras apsaimniekotājiem, bet datus par pasīvo iesaisti no pašiem masu mēdījiem. Tāpat nevienā no kritēriju groziem nav atrodams vairāk ietekmīgu sporta sabiedrības pārstāvu ierosinājums vērtēt arī privātā kapitāla iesaists apmēru, kas vistiešākajā mērā parāda gan sabiedrības interesi par vienu vai otru sporta veidu, gan spēja eksistēt neatkarīgi no valsts finansējuma, gan arī prestižu vietējā mērogā. Pētījuma veicēja reklāmas aģentūra Mindshare atteicās sniegt jebkādus komentārus, aicinot ar visiem jautājumiem vērsties Izglītības un zinātnes ministrijā. Grūti gan iztēloties, ar kādām telepātiskām spējām jābūt apveltītiem ministrijas ierēģiem, lai viņi spētu ielīst citu cilvēku ādā un izskaidrot viņu domgājienu. Saskaņā ar līgumu pētījuma kvalitātes izvērtēšanai Izglītības un zinātnes ministrijai bija atvēlēts tikai 5 darba dienas. Ministrija apstiprināja, ka ar pētījumu veicējiem ir parakstīts pieņemšanas nodošanas akts un iesniegtais darbs atzīts par labu esam. Starp tehniskajā specifikācijā uzrādītajiem darbu uzdevumiem ir arī jaunā finansēšanas modeļa izstrāde praksē, atbilstoši ministrijas lēmtajam. No tā izriet,
ka jauno sporta finansēšanas modeli izstrādātu reklāmas aģentūra. Pagaidām gan vēl nekādu lēmumu no ministrijas nav bijuši. Ar pētījumu pilnā apmērā iespējams iepazīties sabiedrisko mediju portālā lsm.lv.